Un kungi, Valmieras puikām jubilejas koncerts. Paldies! Paldies, ka jūs esat tik daudz. Paldies, jau laicīgi saku visiem draugiem. Mēs nospēlēsim vēl vienu dziesmu, un tad mums būs jau jāklausās Igaunijas Big Bands. Bet pagaidām Valmieras puikas un meitenes. Thank you.
skatosimies aicinām kolēģis no Igaunijas, no Valgas, Estipojas, lūdzu!
fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo de perderte, perderte después. Quiero sentirte cerca, mirarme en tus ojos, vente junto a mí. Piensa que tal vez mañana yo estaremos muy lejos de ti. Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho,
Birds fly over the rainbow wide.
But the fire is so delightful,
And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. It doesn't show signs of stopping, and I brought some comfort popping. The lights are turned way down low. Let it snow, let it snow, let it snow. Where we finally say goodnight, how I hate going out in the storm. But if you really hold me tight, nocietušies draugi no Siguldas. Dāmas un kungi, vārds jums.
Sigulda Valmieras puikām un Valmieras meitenēm sveiciens no Sigulda Nikāda. Mūsu zvaigzne Inese Greste. Paldies. Labvakar, mēs ļoti priecājamies, ka gubām šo iespēju atbraukt pie jums, redzēt tik daudz interesantus muzikantus, arī satikties arī gauņiem. Tas ir ļoti jauki un ceru, ka jums patiksies arī mūsu priekšnesums. What a difference a day made, 24 little hours. The stars and the flowers, when they used to be kissed, that moment bliss, when that moment is here, we can give anything. When the daytime, I can see you are mine. What a difference a day made, 24 little hours. Stars are going, the flowers, well, they used to be real, but real. Well, yes, it will happen when you got romances. When you, what a difference a day made, and the difference is thank you.
Everybody, I say, baby.
free world. Far great and centigrade, they give us fever. One night here, they were working in the world. Sentimentālais ceļojums. Just like to run, God.
Inese Resta. Things ain't what they used to be. Thank you.
Paldies, Bigvenam Sigulda, un tagad, dārgie skatītāji, 15 minūtes pārtraukums. Labvakar. Gunāri, apsēdies. 25 gadi laulības dzīvē tās ir sudrabkās pilnīgi pareizi. 25 gadi Big Bandam tā ir diagnoze. Fortes fortuna adjuvat. Drosmīgajiem liktenis palīdz. Bet varbūt quid vesmer terat incertum est? Nav zināms, ko vakars nesīs. Stabilas laulības pamatā esot laulāto kopīgas intereses. Lai nav tā, mums taču garīgi sen jau nekas nesaista. Ne tu interesējies par hokeju, ne par rokas bumbu. Big Band stabilitāte un stiprā puse ir kolektīvs. Kad nav līderu, tas laukumā ir jūtams.
Bet kolektīva spēle ir jebkuras komandas panākuma recepte. Ja ir kolektīvs un liela pašapziņa, tad var cerēt uz labu rezultātu. Tad var dzīvot un justies kā Dieva ausī. Lai skan Fly Me to the Moon, Bērta Hovarda mūzika. Saksofonu grupa Gunārs Gedešovs. Paula Indržuga. Agnese Gedešova. Evelīna Pīksne. Karīna Pītļīna-Kazā. Rebeka Petera. Adelīna Smīdi. Anna Pītļīna-Ziedeņa. Un, protams, Jānis Jansons. Trompetes. Normunds Dzelme. Edgars Smiļģis. Āris Pickaitis. Aivars Radziņš. Trombonu grupā. Māris Žuks. Sandris Dubovs. Rēnis Burkam. Indulis Siliņš. Māris Upolts kaut kur fotogrāfē. Nav ieradies. Sitamie. Leons Zavackis. Bass Uldis Jansons. Lavieris Imants Točs. Un mūsu ģitārists Matī. Turpinājumā Richard Roger mūzika Blue Moon. Soliste Paula Indražuga.
1992. Gada 11. oktobrī kopā sanāca 14 muzikāli vīri ar vadītāju Gunāru Geduševu priekšgalā, nodibinot muzikālu apvienību Big Bandu Valmieras puikas. Tagad es mazliet novirzīšos no scenārija, jo man radās viena interesanta ideja. Patiesībā jūs gribiet zināt, cik vecs ir Big Bands Valmieras puikas vai jauns. Tad es varētu teikt, apmēram Big Bands ir tik jauns. Paldies, Lāti! Big Banda pirmsākumiem, no pašiem pirmsākumiem līdz šim rītiem Big Bandā spēlē trombonists Mārš Žuks. Saksofonists Jānis Jansons, protams, vadītājs Gunārs Geduševs un kaut kad ļoti neilgi pēc sākuma arī pieslēdzās Uldis Jansons. No Big Banda dibināšanas brīža līdzās jau ierastajā pūtēja orķestra mūzikai Valmierā sāka skanēt arī džess. Un džeza mūzika ir kaut kas ekskluzīvs. Ja citā žanrā svarīgi ir precīzi nospēlēt notis, tad džezā ar to vien nepietiek. Jo džezā arī mūziķim pašam ir jāiegulda, pašam kaut kas jāsacer vai jāinterpretē tēmu, ko piedāvā komponists. Jebkurš džeza mūziķis savā veidā ir arī komponists. Antonio Carlos Jobim, Wave. Sena leģenda nosaukums Valmieras puikas radās Gunāram. Spēlējot pie Valmieras muzeja, kur tobrīd atradās stelnietis Timjānis un Kēvičas skulptūra ar Pāvila Rozīša romānu Valmieras puikas varoņiem. Viens no trijotnes esot romāna Valmieras puikas autors Pāvils Rozīts.
Otrs viņa draugs, bijušies Valmieras proģimnāzijas audzēnis, viņa studija biedrs Maskavā, vēlāk skolotājs Valmierā, Linards Laicens. Iemūžināts romāna galvenā varoņa Lauča tēlā. Trešais? Gunārs Gedušais? Jānis Jansons? Māris Žuks? Tas, protams, ir īpašs jēdziens. Valmieras puikas. Nemiera viņiem nekad nebūs par daudz. Tā Pāvils Rozītis. Valmieras puikas nepadodas. Neatlaidīgi seko saviem mērķiem, ideāliem un sapņiem. Ar Valmieras īpašo garu dvēselē un darbos. Vairāk faktus par Big Banda Valmieras puikas gaitām katrs var izlasīt internetā un presē. Tāpēc šī vakara turpinājumā mēs stāstīsim par sajūtām. George Gershwin's It's Wonderful. Dzied. Paula. Patvērumu un būt laimīgam. Justies kā Dieva ausī patvērumā, drošumā, bezbēdībā. Kopā esot, kopā radot,
kopā piedzīvojot visplašāko cilvēcisko emociju gamu. Iedvesma. Psihiskas stāvoklis, kam raksturīga strauja iekšējās aktivitātes palielināšanās, emocionāls pacēlums, garīgo un fizisko spēku spriegums. Iedvesma ir tas ļoti maigs un trausls, kas tāds, ko ir jāspēj noķert pareizajā mirklī un jāmāk uz brīdi arī noturēt. Iedvesma ir prieks, ieguldījums un piepildījums. Vai tad ne tieši tas nozīmē pa īstam dzīvot? Iedvesma, kad sajūtas un notikumi kļūst par vienu veselu un sākas radīšana. Rubrika bija tāds gadījums. Žiguls ar lielām ugriem apžīvojam savus vēl vācis. Tās bremzē? Jā. Bet žiguls beigt. Ir jau lietas, par ko nevar stāstīt. Bet nu, tas viens notikums bija kaut kad pašā sākumā. Protams, padomu laikos džez muzika nebija iespējams spēlēt. Pašdarbības līmenī to varēja spēlēt tikai profesionālajā orķestrī kā televīzijas un radio big bands, kur mēs dalībnieks vēl šodien redzam. Kaut kur aizgājušas bija, bet atsakot, mēs tikko bijām sākuši spēlēt un Valmērā, protams, un joprojām Latvijā tas bija liels retums, kad ir big bands, un mūs uzaicināja uz vienu ciematu spēlēt koncertu, un tas bija 11. novembris. Valsts svētki, un man zvana, jūs tik forši spēlējat. Es saku, bet mums nav tāds repertors. Es, tas nav nekas, jūs ļoti labi spēlējat, es jūs dzirdēju visi baigi forši, mēs jūs noteikti gribam. Un divi aktīri lasa dzeju, dvēseļu puteni lasa tur fragmentus, un mēs amerikāņu džesu spēlējam. Tas bija tas pirmais notikums. Turpināsim. Henry Betty, Sissy Bond. Thank you.
radošums. Spēja radīt jaunas idejas vai konceptus. No zinātniskā viedokļa radošas domas rezultātā rodas gan oriģināla, gan piemērota ideja. Jaukt dažādas disciplīnas, viedokļus, pieredzes, saaust kopā, nojaukt robežas, radot jaunu un pārradot vecu. Radošums tas ir kaifs. Tas, par ko sitas sirds. Irvinga Berlīna mūzika, blues skaisa. Kontroles izjūtu pār notiekošo elastīgumu un spēju mainīt savu attieksmi, drosmi, humora izjūtu, empātijas spēju. Prasmi atpazīt savas emocijas un tās izpaust. Kopības izjūtu ar apkārtējiem cilvēkiem un plašāko sabiedrību. Spēks ir īpašība, kas ir jāizkopj un kurā ir jāiegulda. Nemiers. Psihiskas stāvoklis, kam raksturīga spēcīga vēlēšanās darboties, darīt ko,
Arī šāds stāvoklis, kam raksturīga neapmierinātība ar esošo un spēcīga vēlēšanās gūt ko jaunu. Radošais nemiers liek domāt, uztēties un radīt. Tas liek meklēt jaunas atbildes un neatslābt, līdz sasniegts kārotais miers, sirds miers. Pēc atslābuma atkal rodas jauns nemiers, jauns dzinulis, kas mudina tiekties pēc jaunām virsotnēm un realizēt jaunas idejas. Tie ir mūžīgās pulsācijas un dzīvības uzturēšanas priekšnosacījumi. Kosmiskais dzīvības likums, visuma elpošana, miers, kas mijas ar nemieru. Semīnes tiko, semibūs. Raksturīgas, patīkamas izjūtas, apmierinājums, laba sajūta, veselība un citi faktori, kas ir šāda psihiskā stāvokļa pamatā. Laba sajūta. Tā drīzāk ir atmosfēra un pieredze, nevis lietas. Tas nozīmē būt kopā ar cilvēkiem, kurus mīlam. Tā ir mājīguma un drošības izjūta, kas ļauj justies pasargātiem un mudina novilkt savas bruņas. Rubrika bija tāds gadījums. Ceļ, bija tāds gadījums. Brauc Žiguls, pretī nāk Samosvals. Žiguls ar lielām uguniem apžīvojam Samosvala vācis. Tās bremzē? Jā. Bet Žiguls beigt.
mums tāds gadījums par dzēršanu izstāstīt. Aizbraucām uz vīna festivālu ar Big Band mudējotājiem. Tur vīnu varēja daudz dabūt. Bet kā tur bija, kā ne, tajā gadā dancotājiem mēs pavadības nespēlējām, viņiem bija maģīts līdzi ar diskiem, un viņiem bija apmēram pusstundas programma. Mums bija brīvs laiks, un mēs dvīletā ar Mārtiņu. Es ceru, ka tu atceries to reizi. Mēs aizgājām, maliņā pagājām, tur tāds kioskiņš bija. Skatāmies, nu tur vīnu izvēle, var daudz dažādas dabūt, un es Mārtiņam saku, ņemam to dārgāko. Bet nu tās bija 12 Deutschmarkas, un tam laikā tā bija nenormāla nauda. Es piezīmēšu par glāzi 12 Deutschmarkas. Tie, kas atcerās tos laikus, tie zinās, tas bija padārgi. Un vai vaci, nu tev par to naudu sanātu. Daudz visi kā. Un mēs paņēmām to pa 12 markām, to vīnu. Un tad Mārtiņa atceries, ko tu teici? Tagad es saprotu, kāpēc viņš tik daudz maksā. Tā garša bija. Jā, Gunār, tieši tā mēs paudījām šo vīnu un skatījāmies, kā dejotāji dejo. Tas bija tiešām patīkami un jauki. Sweets you, just you. Katram cilvēkam, līdzīgi kā mēnesim, ir sava neapgaismotā puse, ko viņš nevienam nerāda.
noslēpums. Tas ir tik satraucoši. Dzīvības, gaismas un apziņas noslēpums. Nav nekādas iespējas pārbaudīt, kurš lēmums labāks, jo trūkst salīdzinājumu. Dzīvē izgadās pirmo reizi bez sagatavošanās. Cilvēks ir kā aktieris, kas izrāda spēlē nemēģinājis. Rubrika bija tāds gadījums. Man ceļ, bija tāds gadījums. Brauk Žiguls pretī nāk Samosvals. Žiguls ar lielām uguniem apžīvojam Samosvala vacis. Tās bremzē? Jā. Bet Žiguls beigt. Jā, tas bija Big Band pirmsākumos. Varētu būt 95. 96. Gads. Mēs bijām jauni un skaisti, un mums Big Bandā toreiz bija atnākuši spēlēt divi jauni puiši. Es neesmu pārliecināts, viņi abi tagad ir rīdznieki. Viens bija vārdā Vilnis, un otrs bija Jānis. Abi spēlēja saksofonus. Kā tur gadījās, kā ne? Aizbraucām uz koncertu. Spēlējām dzēsu muzikas vidusskolā. Iedomājieties, pašdomnieku kolektīvs no Andres pašā dzēsu muzikas vidusskolā. Spēlējām koncertu, nospēlējām un pēc tam notiek balle. Un balle jau parasti spēlē paši muzikanti. Tā bija, kad es tur biju, tur vēl kaut kādi vecie dzēsu muzikanti, mēs kopā to baļu spēlējām. Un tagad kādā starprīdī, kad gājām uz klasi, tā teikt, atpūsties un iestiprināties, ko stingrāku, blakus klasē dzirdu divi saksofoni, mēģina nospēlēt dažu skaistu ziedu. Nu, netiek līdz galam, nu, ārprāts vienās kļūdās, mokās. Kā tas toreiz beidzās, vairs neatminos, bet atminos, ka pagāja gadi divi, un man koncertā nebija problēmas, vienkārši Big Bands nospēlē tēmu un parādi Vilnim vai parādi Jānim, mierīgi džeki ceļās kājās un spēlē. Tāds bija tas gadījums. Lai skan komponista Duke Ellington skandarbs I Don't Mean a Thing. Vokāls Paula Indra Žuga.
savējie. Tas ir stāsts par dzīves pamatprincipiem un attiecībām. Viss ir vienkārši, ja varam paļauties un uzticēties, tad esam starp savējiem. Būt savējiem nozīmē justies labi pašam. Būt savējiem nozīmē izprast, atbalstīt, sabārt, ja nepieciešams, arī piedot un uzmundrināt. Un to pašu saņemt no līdzcilvēkiem. Savējiem, tas ir tāds visaptverošs jēdziens. Vai ne, Mārtiņ? Mēs taču esam savējie. Esam. Savējie, Valmieras puikas ir Valmieras kultūras centrā. Jūs savējie šodien esat šajā koncertā. Gauja ir piederīga Valmierai. Un pirms vairākiem gadiem Gaujas krastos viens mazs puišēks ņurkāja pie pumpīšu kopā ar saviem pagalam biedriem. Zināja, kur saķert mailītes, lai mamma var uzvārīt dzīvju zupu. Pavasaros kopā ar saviem labākajiem draugiem Gaujas mežos zināja, kur dabūt citu jūru tās bērsos. Gaujas krastos ziedījums, Gaujas krastos dzied lakstīgals. Gaujas krastos neviens vien mēs esam sapņojuši. Sapņojuši, klausoties Glena Millera, Čārlza Rei orķestrs, sapņojuši par džēzu, ak kaut es arī tā varētu. Un ticiet man, kaut kad jau visi sapņi piepildās. Un sapnis par džēzu Valmierā, par Big Bandu ir piepildījies arī šeit. Un pirms 25 gadiem ir radies Big Bands, Valmieras puikas, un džēzs skan Valmierā. Un tieši jūs šodien, kas esat uz skatuves, esat tie cilvēki, kas esat palīdzējuši šiem sapnim piepildīties šeit un tagad. Jo nav jau bieži 25 gadi viegli, tās emocijas ir bijušas ļoti dažādas. Daļa jūs esat paši dzirdējuši mēģinājumos, viena daļa ir atnākusi mājās, un ticiet, man nav jau tikai tā viss labi un gludi. Un reizi viena bijis jāstrādā pa psihologu, pēc jautājumiem, vai man to visu vajag, vai negunāt. Bet Big Bands ir tāda vienība, kuru Valmierai vajag, jo tā ir tāda kolektīvās muzicēšanas prakses vieta Valmieras muzikas skolas audzētņiem un nu jau arī Strenča muzikas skolas audzētņiem, jo nevelc saksofonu grupas abos galos sēž pedagogi. Gan no vienas, gan no otras skolas. Vēl ko es gribu pieminēt par šo te Big Bandu. Ir vēl tāda viena īpatnība šajā Big Bandā. Es domāju, ka šie te trīs tēvi, kas spēlē kopā ar savām meitām, arī var būt lepni. Gunārs un Agnese. Māris un Paula. Un Edgars un Adelīna. Un tāpēc Gunārs aicinās šeit, jo mēs gribam pateikt paldies, vairāk jau droši vien pat ģimenes vārdā, pateikt paldies šiem te cilvēkiem, kas atrodas uz skatuves, par to, ka jūs esat. Es aicināšu priekšā ritma grupu Leons, Uldis un Matī, kā viesmākslinieks šodien.
trompetes Edgars, Normunds, Aivars un Āris. Tromboni, Reinis, Indulis, Sandris un Māris. Jānis, Anna, Adelīna, Rebeka, Karīna, Evelīna, Agnese, Paula, lūdzu. Bet ir vesels skapis, ko jums celt un celt un celt un spēlēt un spēlēt un spēlēt. Tie ir oficiālajā paldies. Droši vien skanēs vēl un vēl. Bet vislielākā paldies es saku savai sievai. Bez viņas kas nesanāktu. Un vēl par savējiem. Tipiskais Latvijas džeza klausītājs esot dīvains cilvēks, inteliģents ar māksliniecisku dvēseli. Dīvaini jau nav slikti, tas ir labi. Tas ir savāds un reizēm neparasts. Ja tu neesi dīvains, tad kaut kas nav kārtībā, vai ne? Paldies, ka jūs esat dīvaini un atnācāt. Simply swinging, Les Eldridge. Big Bands, Baumieris, Puigas. Thank you.
svētkos apvienotais Big Bands. Mēs vēl viņus dzirdēsim, bet tagad vārds Valmieras kultūras centra direktora Tomam Upnēm. Lūdzu! Labvakar, mīļie valmierieši, labvakar, mīļie viesi, labvakar, jubilāri. Ko lai pēc tāda dziesmas svētku maratona saka? Jāsaka, ir skaisti, un Valmieras kultūras centrs tiešām lepojās ar jums kā ar, un teiksim tā, savu odziņu, savu muzikālo odziņu, jo tādi kā jūs esat absolūti unikāli. Un ja bija tāds gadījums, ka 25 gadiem, kad kolektīvs tika nodibināts, tad šodien ir tas gadījums, kad ir jau 25 gadi, un es ceru, ka būs tāds gadījums nākotnē, kad būs atkal skaistas jubilejas reizes. Sveicot svētkos, vēlos teikt vislielāko paldies, protams, jūsu kolektīvu dvēselei, pagaram noteikti reizē arī, visā citādi labam cilvēkam, Gunāram Geduševam, sveicu jubilejā, un Gunār, tev iedvesmai tādiem gadījumiem atkal nākotnē savus mini instruments. Valmieras puikas vēlas sveikt arī pūdzēju orķestras signāls. Atpums pirms tam. Mārtiņ, piedod, es pavisam satraukumā piemirs. Sveiciens Bigmentam, protams, arī no Valmieras pilsētas pašvaldības, no pilsētas mēra, no mēra vietnība Ričarda Gailuna, kas ar te pat sēž. Tā dāvana ir augšā trešajai daļai. Tā kā sveicām svētkos! Nu, ko, Gunār, tas lēmums 92. Gadā, kā laiks ir rādījis, nav bijis kļūdains. Ūdens ir aiztecējis daudz, lai viņš aiztek. To vairs atpakaļ negriezīsim, bet mēs, Valmēr, esam ieguvuši ļoti fantastisku kolektīvu 25 gadu garumā, un jāsaka, ka jūs esat signāla riba. Un patiesībā mums spūtēja orķestram signāls ir ļoti, ļoti liels prieks, jo daudzi šeit spēlējušie mūziķi spēlē arī pūtēja orķestrī signāls, vai ir otrādi. Daudzi mūziķi, kas spēlē pūtēja orķestrī signāls, spēlē bigbendā Valmieras puikas. Un es domāju, ka mēs ejam reizē vienā pareizā virzienā. Paldies tev, Gunār! Kāds apsveicējs, kas grib kādus vārdus teikt? Lai runā tagad. Jeb nāksies klusēt vēl 5 gadus. Šovakar kopā ar jums bija Big Bands Sigulda vadītājs Pēteris Goldbergs. Vadītājs Jose Ramirez.
Un otra tāda paša, es došu manam draugam Pēterim no Valgas. Pēteris ir tas, ar ko mēs uztaram visciešākos kontaktus. Nāc, tu esi jā, Pēteris. Paldies Valmieras pilsētas pašvaldībai un Valmieras kultūras centram, īpaši Gitai Krūklē. Paldies skaņu vīram Armandam. Paldies, Rikārd, arī tev, meklē Aneti ar visu koti. Paldies, sakām arī atbalstītājiem. Sēļu mūžu saimniecei Inārai Blūmai, Gunai Mednei, Inārai Preimanei, īpašs paldies Sarmītei Caunai. Kas mums izgādāja mocu ar brenguļu alu. Pucā, ko mums izgādāja mums. Un šampo mēti izgādāja, un meža zaru mētinēm izgādāja, un vēl visu koku es nedrīkstu stāstīt. Šovakar visīpašāko paldies sakam pasākuma režisorai Santai Tanenbergai. Paldies abiem vakara vadītājiem. Anetei un Mārtiņam. Nu ko, es aicinu visus, kas vēl var noturēt instrumentu rokās. Uz šīs kopskatuves, lai nospēlēt vienu fantastisku skaistu skaņdarbu, kuru man liekas, jebkurš džeza mīļotājs pasaulē spēs atpazīt un dungot līdzi.
svidos. Izmantojot šo iespēju, bet vēlreiz liels paldies Big Banda Valmieras puikas vārdā, kā atnācāt uz dzimšanas dienu.